Nu, šodien mēs laižam pastaigāt ap mugursomā. Gatavojamies. Visi tiek saģērti. Un tad redzēsim, kā mums šodien ies. Vai ne, mamuti, gatavs? Jā, mamuts arī grib. Gaidī, mamot! Jā, labi, mamot! Nu, šodien viņiem salikām katrā pusē 2,5 kilogramus. Mamot, tu ne! Jā! Garā, mamot! Nu, šķiet, ka viņi tā īpaši nejūt to somu. Nu, kopā 5 kilogramu. Bet, nu, sākumam šodien pirmo reizi iesim tādu garā gabaliņu. Paskatīties, kā viņiem iet. Un tā mēs te izsklēdējām. Pram, pram. Čau, mamutīno! Jo labi, jā! Lapsiņuks! Labi! Jā, smaidiņš mēs esam! Mums jau ilgs sapnis bija uztaisīt suņiem mugursomas. Daudz par to esam domājuši un tagad ir tapis tā kā mūsu variants. Labās pusēs somā ir āvēslēdzēja, kuru viegli var attaisīt un šeit var ielikt. Tā, un var atvērt arī no otras puses. Somā ir divpusēja ir āvēslēdzēja. Varētu tik klāt gan vienai pusēji, gan otrai pusēji. Apmēram tā. Šeit priekšā var noregulēt to priekšā, cik tālu sunim vajag. Un šeit tagad viņi met smuki spalvu. Var sasprādzēt kopā, lai sunim mugursomu stāv stabilāk.
Un tāds variants. Vai tāds spals. Tā somas apakšējā daļa, kas pieguļas suņa mugurā un sāniem, ir izpolstarēta. Tur iešot iekšā porlons, tā kā ir mīkstāks. Un aizmugurē ir tāds āķis, aiz kura var aizāķēt, kad iet ar suni. Bet ja, ja suns velk tomēr ar visu somu, tad mēs āķējam šeit. Bet ja suns nevelk, var arī mierīgi pieāķēt pavadu pie kaklasiksnes. Un suns vienkārši nes mugursomu. Tas ir pēc vajadzības. Tā, somas priekšpusē arī ir nopolsterēta šeit, lai mīkstāk. Un tas viss turās kopā tā, ar to saucamo ezi, kas vienkārši salīt. Un šeit papildus nostiprina. Tā. Mājās tāds klusums. Visi guļ. Eisā! Eisā! Čau, draugi! Opa, opa! Jā, stop! Stop!